we start session of films, and the first one is Antra Gaila from Riga, and she will tell about documentary Ghetto Stories Riga. Good afternoon. Well, I will quickly arrange the movie. Basically. Okay. So my name is Antra Gaila. I'm producer of the documentary Ghetto Stories of Ghetto Stories Riga. The documentary was created last year by director Linda Olte and journalist Lilita Eglīte. And the main goal of this documentary was to collect eyewitness memories of the Holocaust, and we have managed to interview five eyewitnesses and to tell the story of German occupation of Latvia and one of the Riga's major 20th century historical tragedies in this film. And I would invite you to see the first 25 minutes of this film, as we are short in time, but I mean the film will speak by itself. You will hear the Latvian sound, but the subtitles will be in English. And afterwards, I can answer your questions if you have one. Gadsimta 30. gados Rīga bija eleganta un mierīga Eiropas pilsēta, kurā patvērumu rada gan Krievijas revolūcijas izdzītie aristokrāti un inteliģence, gan hitleriskās Vācijas vajātie ebreji. Bet Padomju Savienība un Vācija sāka Eiropas pārdalu. Bija vajadzīgs tikai gads, lai satrieptu grupās Latvijas un katru cilvēku dzīvi. Padomju okupācija un valsts bojāeji 1940. Gada vasarā. Tam sekoja deportācijas uz Sibīriju, Vācu okupācija un holokausts 1941. Gadā. Es jau biju studenta un es mācījos pirmajā kursā Jelgavas lauksaimniecības akadēmijā, jo es domāju, ka braukšu uz Palestīnu prezēju, un tad nu, tās agronomas man būtu piemērots un būtu kam kalpojis. Riva Šeferi, franču valodas skolotāja. Dzimusi Rīgā Finiera rūpnieka Salamana Šefera ģimenē. Rivu un viņas brāli no Rīgas geto izglāba tantes vīrs, Itālijas pavalsnieks Mihels Karavukīros. Mēs dzīvojam diezgan nošķirti no citām tautām, kas apdzīvoja Latviju. Man nebija traukas latviešu vidū, kā man bija. Bērnība draugs mācītis. Aleksandrs Bērkmaņš, jurists, skolotāju un ebreju sabiedriskā darbinieka Šaņa Bērkmaņa tēls. Viņas ieslocīts Rīgas geto, Kaiservaldes, Štuthofas un Buchenvaldes koncentrācijas nometnēs. Atbrīvots 1945. Gada aprīlī. Es domāju, ka tur nemaz nebija vajadzīga zvaigzne. No priekšpuses un no mugurpuses. Paskaties uz tavu degunu, nu kāds no kuriem tas deguns ir. Vai paklausies, ieklausies, kā tu runā. Mar
Dakters Vestermans, vēsturnieks un muzeja ebreju Latvijā izveidotājs. Uzņēmēja Ābrama Vestermaņa tēls. No Rīgas geto pārvietots uz Kaiservaldes un Dundagas koncentrācijas nometnēm. Izbeidzis un pievienojies partizānu vienībai. Viena ziema jau universitātē bija studenta. Un pat man ir 19 gadi. Un ir pagājušas divas nedēļas, kopš apprecējos. Valentīna Freimane, kinozinātniece, kuru daudzi Latvijas režisori un aktieri uzskata par savu skolotāju. Dzimus jurists, starptautisko finanšu speciālisti Leopoldu Levenšteinu ģimenē. Bērnību pavadījusi Rīgā, Parīzē un Berlīnē. Vācu okupācijas laikā slēpusies Rīgā, bet visi tuvinieki iznīcināti geto. Man tika dāvināts šis skaistais priekšmets, šis vērtīgais, šis vienreizējais priekšmets. Es atkal aizmirsu, kā viņu latviski tagad sauc. Mēs viņu saucām visu, vienmēr visu dzīvi par kukeri, jo tur bija jāskatās iekšā no vācu vārdu kukeri. Gabriela Paraša, mūzikas skolotāja, dzimus Rīgā 1940. Gada 21. Oktobrī. Latviešu un ebrejietes meita. Uzpērkot sargus, māte viņu mugursomā iznes no geto, bet tēva draugi slēpa pie dažādiem cilvēkiem. Ebreju vajāšana sākās Vācijā 1932. Gadā. Ebrejas piespēja atdot īpašumus, ierobežoja viņu pilsoņtiesības, lika nesāt dzelteno Dāvida zvaigzni, pazemoja un ieslodzīja koncentrācijas nometnēs. Mums jau sargāja Latvijas pasa vēna lielā mērā mums vecākus, jo viņi dzīvoja Berlīnē tā nekā vācu pavalstnieki, un viņiem lika mieru. Vienīgais, ka tās darbu zaudēja, vai ne? Mani vecāki atgriezās Rīgā. Latvija bija neitrāla. Bija tāda cerība, ka Baltijas valstis paturēs, ka neitrāli josva tāpat kā Šveica vai Zviedrija. Kas izrādījās lielas ilūzijas. 1939. Gada 1. septembrī ar hitleriskās Vācijas uzbrukumu Polijai sākās otrais pasaules karš. Bet 1941. Gada 22. jūnijā Vācija pieteica karu savam sabiedrotajam, Staļiniskajai padomju savienībai. Latvija tika okupēta un kopā ar Lietuvu, Igauniju un Baltkrieviju iekļauta Ostlandē. 1. jūlijā Vācu armija ienāca Rīgā un sākās dzīve pēc karu laika likumiem. Visa mūsu ģimene atradās stacija, jo mūsu radnieki atbrauca pirms kara sākuma uz Rīgu no Maskavas. Brauc atpakaļ, bet cik karš ir sācies. Konduktors pateica, kas grib braukt, tas var braukt. Bet es nebiju klāt, un mani vecāki nebrauc. Un tas bija nolēmis nekur nebraukt, jo to runā bija par to, ka viņam nebūs darbs, vai ne? Mums daudz kas būs liekts, bet nu kaut kā to pārdzīvosim, bet par slapkavošanu jau neviens toreiz vēl nerunāja. Rādio visu laiku sludināja, ka turamies un nevajag braukt un pilnīgi noziedzīgi, es teikšu, tās ziņas, ko toreiz izplatīja par rādio. Viss notika ļoti ātri. Patiesībā cilvēki sekoja vairāk dzīvības glābšanas instinktam. Un es domāju, ka tie ebreji, kas aizbrauca kaut gan arī no viņu ģimenēm, kāds bija aizsūtīts un viņi bija cietuši no padomvaras, viņiem instinkti bija stiprāki un pareizāki nekā manā ģimenē. Rīgas geto vēsturi jau vairākus gadus pēta vācu žurnālisti un vēsturniece Anita Kugleri, kuras dzimtas saknes ir Latvijā. Lielu rezonansu Eiropā ieguva viņas grāmata Šervica noslēpums ebrejs SS virsnieks Rīgā. Anita Kugleri palīdzējusi holokaustu pārdzīvojušiem Baltijas ebrejiem saņemt kompensācijas no Vācijas valdības.
Man wollte die Juden in Deutschland loswerden. Das, also man, die sollten alle verschwinden von der Landkarte, das ist nun mal klar. Aber man wusste noch nicht genau, wie man das macht. Und es gab verschiedene Pläne, die alle gescheitert sind. 1940 war Madagaskar-Plan, also die alle nach Madagaskar zu schieben. Dann, also es gab verschiedene Pläne. Aber bis September, Oktober 1941 war man der Auffassung, diese Judenfrage wird gelöst. Also das ist schrecklich, also dieses Wort. Aber war man der Auffassung in der Sowjetunion, also wenn die Wehrmacht dann die Sowjetunion besetzt hatte und das also Deutsche ist, ja, dann kann man die ins Eismeer verschicken oder man kann die in der Sowjetunion töten, umbringen, durch Arbeit umbringen oder sonst wie. 1941. gada 14. jūnijā uz Sibīriju vienmācīgi aizveda 15 tūkstoši turīgu un izglītotu Latvijas pilsoņu. Viņu vidū bija gandrīz 2 tūkstoši ebreji. Vācu armijā ienākot Latvijā, tika apcietināti un nogalināti padomju varas atbalstītāji. Īpašas represijas tika vērstas pret čigāniem un ebrejiem, kas Hitlera rasu teorijā tika uzskatīts par nevērtīgām un tātad iznīcināmām tautām. Jau pirmajā naktī, tātad tas bija pirmais jūnijs, un toreiz priestats mums nekāds nebija. Un mēs faktiski dzīvojam no baumām vien, no tā, ko stāstīja. Un toreiz teica, ka tie cilvēki aizvesti uz centrālu sietumu, un ka viņus vedot katru dienu smagās mašīnas uz darbu. Un es atceros, kā mēs ar mammu gājām un uz to Lačpašu, lai nu sagaidītu kādu mašīnu. Tas viss bija baumu stāvā, tvērēs jau sen nebija. Man bija tikai 15 gadi, man būtu bijis 16 gadi, tāpat tajās nakts pārbaudēs. Tad ielauzās dzīvokļos, tad visādi pazemoja un laupīja un aizved man vecāko brāli, pianistu, konservatoriju trešā kursa studentu. Latvijā, tāpat kā visās Vācu okupētajās teritorijās, grautiņos tika iesaistīti arī vietējie iedzīvotāji. Rīgā Vācu drošības policijas aizsardzības grupas A komandiera Valtera Štalkera virsvadībā ebreju arestos, laupīšanās un sinagogu dedzināšanā piedalījās latviešu palīgu policija un Viktora Arāja komanda. Latvijā nekad agrāk nebija notikuši ebreju krautiņi. Nomaiņu laikos antisemītisms tika aizliegts ar likumu. Kā kaimiņi, darba kolēģi vai vienkārši paziņas, pēkšņi varēja kļūt par ienaidniekiem un pēc slepkavām. Propagandā bija paredzēts uzsvērt žīdisko bolševismu, ja, kad būtībā žīds ir ja, pie bolševismu vainīgi, ja, viņš arī viss pie Latvijas okupācijas vainīgs un tamlīdzīgi un pie visas padomu laika posta un negali. Ja. Bet tad notika 41. gada 14. jūnija deportācijas un tad vācieši varēja šim te žīdiskam bolševismam piekārt latviešu iznīcināšanas plānu, ja? Ka to plānu esot izdomājis žīds un būtībā arī viņi visu šīs te deportācijas ir realizējuši vai bijuši lielā mērā iesaistīts. Tautu tādā ziņā varēja ļoti viegli un ātri noskaņot arī pret ebrējiem. Ja? Plānojot bija paredzēts izvērst pogromus plašā veidā. Ja? Ka latvieši, lai latvieši paši izrēķinās ar ebrējiem, ka vāciešiem ar to nav nekādas darīšanas. Visi ebreji, kā viena masa, tika pamazām soli pa soli no līdztiesīgiem cilvēkiem pārvērsti par lietām, ar kurām var darīt, ko grib. Ja tu gribīji tādot āriet, nu vai tu kārtīgi arī nufritēties, nu es eju bezkaunīgs un pārdroši, kāds es biju, jā, es eju nufritēties, un tā meitene, jā, un frīdīja, nu, protams, nu, puika, nu.
Un ienāk citi tikpat jauni. Ko tu dari? Nu, ko tu, tu dari? Kā? Nu, tas tā kā ir žīdens, kas tev te sēž krēslā. Kā tu drīkst viņu apkalpot? Un tad nabaga izmisusi pārbiedētā tā frīzīrē. Nu, ej prom, jā. Tas mums sievietēm neļāvā iet ārā. Es nekad viss par to dzelteno zvaigzni sev nebija piešuvusies kategoriski teicos. Un es ārā nemaz negāju. Mēs zinām no statistiskiem datiem, no pašu operatīvās grupas vadības ziņojumiem, ka pirmās desmit dienās noslēpto ļoti Rīgā 700 ebrēja. Un to Štālikers uzskatīja, ka tas ir pa maz, ka būtībā pogroma sistēma ir izgāzusies Latvijā, ja? Ka jāatcerās pie organizētās izniekšanās. Provincijā līdz augustu beigām tika noslepkavoti gandrīz visi ebreji, ap 35 tūkstošiem cilvēku, bet Lielvācijai vajadzēja darba rokas. Ostlandes civila pārvaldes vadītāja reizkomisāra Henriha Lozes 4. augusta norādes ebreju jautājumu izšķiršanā paredzēja, ka ebrejiem jāatņem visi īpašumi. Viņi jāiesaista darba vienībās un jāpārvieto uz geto, ar dzelengrātīm ierobežot pilsētas teritoriju. Latvijā geto tika ierīkots Liepājā, Daugavpilī un Rīgā. Tur bija jādodas visiem ebrejiem, izņemot ārzemniekus, personas ar jauktām asinīm un tos, kas precējušies ar neebrejiem. Slēpšanās gadījumā draudēja nāvi. Maskavas priekšpilsēta Rīgā tolaik skaitījās pilsētas trūcīgākais rajons ar ļoti rādu iedzīvotāju nacionālo un sociālo sastāvu. Lai atbrīvot vietu ebreju ģimenēm, ap 13 tūkstošiem citu tautību iedzīvotāju pavēlēja meklēt jaunu dzīves vietu. 1941. Gadā Mazajā Kalna ielā kaimiņos, tāpat kā šodien, dzīvoja Aksēnoku un Maļinovsku ģimenes. Katrā no tām tolaik auga trīs bērni. Aksēnokam piederēja neliela māja un vairākas Ford vairogas smagās automašīnas, bet Maļinovskim galtnieku darbnīca, kurā strādāja 7 cilvēki un 2 nams ar visām vērtībām. Vācis bija rakstīts tur, tur zīmogiem būzlis, ka jāizvac uz ārā. Uz paradurim mums 300 māja uzlika. Mans Frantikas bija diezgan lustīgs tāds, ka man, nu, es zinu, ka man jāvacas, nu, aiziešu vakarā nolīmē un aiziešu brālim uzlīmē pāri uz durīm. Ja mums 29. māja pretī tieši. Nu, nezinu, kā gadies, otrā dienā Vācis bija klātis. Nu, un tie bija klāti, tiem dzelģiem tādi gestapo, tad to es zinu, kā gestapo tie bija. Nu, tai gan, kā ienās iekšā dzīvokli, trīs ir virsnīgi, bija vēl kaut kādi ar automātiem bija. Nu, kā parunāja Fātros, jūt, ka tur nebija nekādi joti. Dienas laika, lai mēs būtu ārā. Es nezinu, kad tas bija, vai viņš bija tās, bija pazīstams ar profesoru Mediņu. Ja nebija, es tā nevar atcerēt, nezinu to. Bet profesors Mediņš atbrauc pie mums. Tad, kad viņiem paziņoja, kad ir, nu, jāizvācās viņiem ārā, jānāk uz geto. Un tad norunāja, ka mēs iesim viņu dzīvoklī, un viņš nāks uz šeienu. Pat cik mēs tur visu kaimiņu pazīstām, bija man tēvs ar Gunaru tēvu. Ko likties, Gunaru tēvs bija atbraucis uz to Marijas vēl 16. Nu, Gunaru tēvs saka, viņš saka, brauču tad dzīvoklī, cik gribi. Marijas ielā 16 tolaik dzīvoja visvairāk Rīgas ebreju, gandrīz 600. Aksēnuku mājā apmetās tirgotājs Saja Mediņš ar sievu Šeini un bērniem, 10-gadīgo Simonu un 6-gadīgo Ļubu. Visa Mediņu ģimene, tāpat kā viņu kaimiņi, savās mājās vairs neatgriezās. Maniem vecākiem bija skaidrs, ka viņi ies uz to geto. Nu, kā visi tā mēs, vai ne? Nu, tāda kopības sajūta arī visiem jāiet, mēs arī esam. Un mammai piedāvāja, bet mamma bez tēva nebūtu nekur slēpusies, nebūtu gribējusi nekur iet. Bet man jau bija cits stāvoklis. Es jau biju nopat precējusies. Mans vīrs bija no jauktas ģimenes. Viņa mamma bija krieviete un no tādas inteliģences, vecas krievu inteliģences. Un viņa tās bija ebrejs, tās viņam bija zobārsts. Bet bija nežēlīgs likums. Ja pusebrejs aprec ebrejieti, viņš tiek ieskaitīts ebrejos. Ja pusebrejs aprec neebrejieti, tad viņš var dzīvot kopā ar āriešiem.
Vācijā tāda likuma nebija. Viņam bija iespēja mani slēpt pie sevis. Pasēra nebija arī zīmogā par mūsu kāzā. Mums bija laulības apliecība, bet nebijām paspējuši pasēs ielikt zīmogu. Un viņš kategoriski pieprasīja, ka es nedrīkstu tur vecākiem iet. Ka viņš mani noslēps un viņš mani izglābs. Un man bija drāsmīga dilemma, jo es jūtu tādu, ka zinām, it kā man būtu pienākums iet kopā ar vecākiem. It kā tas būtu, nu, kaut kas ļoti nekrietnas, ja es neiešu, ja? Neētiski. Bet šo jautājumu izšķīra mani vecāki paši. Mana māte man aizliedza nākt viņiem līdzi. Un viņa teica, ka tādus viedus vārdus man jāsaka. Tavs vīrs grib tevi glābt, viņš grib būt īsts vīrietis. Un ja tu viņam to lieksi, tu viņam atņemsi pašcieņu, atņemsi viņam godu sajūtu, to tu nedrīksti darīt. Geto teritorija ietvēra 12 kvartālus Maskavas priekšpilsētā. Katram jebrajam bija paredzēta 4 kvadrātmetri dzīves telpas. Lielākais geto māja grāmatās atrastais skaitlis ir 27 cilvēki vienā dzīvoklī. Visus lēmumus geto jautājumos pieņēma vācu pārvalde, bet geto apsardzē vāciešu uzraudzībā tika iesaistīti vietējie iedzīvotāji. Lačupleša, Jēkabpils un Lūdzes ielas stūrī atradās geto vārti, kas aizvērās 1941. gada 25. oktobrī. Ebreju pacelšanās no pilsētas uz geto bija pabeigta un aiz dzeloņdrātīm ieslodzīti 29602 cilvēki. Turpmāk no geto viņi drīkstē iziet tikai apsargātās darbu kolonijās. Par geto šodien atgādina nelielu piemiņas plāksni pie kāda nama Lūdzes ielā. Šeit atradās geto vārti, jā, respektīvi no šeienes tad gāja žogs. Diemžēl neviena fotogrāfija nav saglabājusies, pēc mēs te aptuveni rāda. Pie vārtiem bija neliela celtne, kur notika cilvēku pārmeklēšana, viņiem ienākot, kontrolējot, jā, kur sēdēja sardze. Jā, un tad žogs no vienas vārtas puses gāja Maskavas ielas virzienā, gar Maskavas ielu, un uz otru pusi gāja pa Jēkabpils ielu. Šī ēka, tā dzeltenā, kur tagad atrodas ebreju skolā, tā arī vēsturiski celta kā ebreju skola 870. Gadā, bet geto pastāvēšanas laikā tur tika ierīkota tā saucamā geto padome. Faktiski tai bija no vienas puses jāregulē, zināmā mērā iekšēja kārtība getā. No otras puses tā bija jākomunicē ar okupācijas varas iestādā. Nu, tad cik tevu tomēr zināja, viņš bija pazīstams cilvēks, viņiem piedāvāja kļūt par geto policijas priekšnieku. Un tevs atteicas, pedagogam tu nav ko darīt. Pie kārtiniekam. Mēs paņēmām, lai varētu pārnešņos segas un gudsveļu. Un manai mātei bija jau pēc 14. jūnija jau sagādāt zināmas rezerves konzervu veidā. To mēs paņēmām, nu, vēl kaut ko citus tādiem maziem ratiņiem var paņemt līdzi. Mūsu ģimenē aizgāja uz mazu kalnu ielu 14-16. Es, pat cik vajadzēja palīdzēt vecajai mātei, gulēju pie vecās mātes, Jēkabpils 6. Tēvs tika aizsūtīts uz tur uz robežu ierakumos kaut kādas elektrifikācijas darbas vadīt. Un līdz ar to mēs ar mammu, visi kopā ar vecmāmu un viņas ģimeni, visi bijām geto.
tēvs tika izsaukts uz Gibītes komisariātu un viņam piedāvāja to ātro šķiršanos. Bet mans tēvs esot teicis, kad viņš savu ģimeni neatstās un jau citas izejas nav, ka viņš tad iešot kopā ar mums uz geto prom. Bet tad bija tas likums, ka visas sievas ir jāsterilizē. Bet mamma bija ļoti jauna un skaista. Un tas bija tik jocīgi un neiespējami darīt. Bet tā kā viņa tika sterilizēta, tad viņa bija jāslēpja, jo citādi viņa to lika nošautu. Man arī piedzima māsa vēl pēc kara. 15 gadus pēc kara, kad man jau bija pārsteigusies, un tā man piedzima māsiņa. Man šodien mēs esam divas māsas pasaulē. Katru datdienu Valsts vēstures arhīvā var sastapt Tamāru Zitzeri, ģenētiķu un bijušo skolotāju. Pirms 10 gadiem viņa uzsāka unikālu pētījumu, kam ierosmi deva 1942. Gadā miruši bērnu piemineklis jaunajos ebreju kapos. Izskatot vairāk nekā 55 tūkstošus miršanas apliecību, Tamāra Zitzere ieguva liecības par 680 holokausta upuru likteni un iesniedz tās holokausta upuru un varoņu nacionālajam memoriālam Yad Vashem Jeruzalemē. Turpinot pētījumu, Tamāra izskatījusi ap 3000 Rīgas māju grāmatu, arī 68 geto māju grāmatas, kas saglabājušās. Iegūt līdz šim nezināmi dati par ebreju likteņiem Rīgā vācu okupācijas laikā. So these were the first 25 minutes of the film, and if you have any questions, you are free to ask, and the film will be also available at the Riga Ghetto Museum, as well as at the Museum Jews in Latvia and Occupation Museum of Latvia. Okay. Thank you, Antra. So, any questions, please? Any? Okay, thank you. And now we have a break.